Sašutuma vētru sacēlis Anitas Andersones Abikas publicēts stāsts video vietnē Facebook par to, ka vakar bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā steidzama operācija viņas bērnam nācies gaidīt 12 stundas. Slimnīcā stāsta, ka šis ir bijis steidzams gadījums, taču ne neatliekams. Vienlaikus atzīstot, ka slimnīcā trūkst personāla. Par to plašāk stāsta Aleksandra Straume. 16. augusta rītā pat nebija nojaušams, kam ģimenei būs jāaiziet cauri nākamo 24 stundu laikā. Māte ar abām meitām, 2 gadus un 10 mēnešus veco Silvu un gandrīz 2 gadus veco Rainu, esot pūtušas burbuļus un blakus atradusies ūdens glāze. Silva, ķerot burbuli, nokritusi tieši uz tās. Māma stāsta, ka tas viss ir noticis sekundžu laikā. Uzreiz tika saukta ātrā palīdzība, kura īsi pirms 12. Dienām savainoto meiteni un viņas māma nogādāja bērnu slimnīcā. Tur veicot izmeklēšanu, dežūrārsts konstatēja, ka būs vajadzīga operācija ar vispārējo narkozi. 4-5 stundas nosēdēju ar bērnu rokās. Viņam tās brūces ir... Viņas bija tik grūti pārsaitējams, ka tā apsaitēšana izpaudās ar veselu maros rūli. Māsiņas pašas tādas jau bija palikušas, diezgan izmisušas. Viņas teica, ka zvana, mēģina darīt visu, ko var. Bet tajā dienā vakar ārpus kārtas, nu, būtībā ļoti tāda pat sakritība, nesakritība, ka ļoti smagi gadījumi paralēli tika ievesti. Tā skaitā arī viena plānveida operācija. Savainotās meitenes māma stāsta, ka no sākuma bijusi salīdzinoši mierīga, taču laika gaitā neatbildēto jautājumu un gaidīšanas dēļ iestājusies neziņa, kad un vai vispār slimnīcā meitas brūces sašūs. Mēs gaidījām, atnāca anesteziologs un teica, ka plānveida operācijai tiek pēdējie soļi veikti un ka manu bērnu uzreiz ved, nu tur pagāja. Arī vēl kaut kādas 40 minūtes, bet es vīram nosūtīju ziņu, kad viņu ievada operāciju zālē bija vakarā 23:15. Bērnu slimnīcas virsārste uzsver, ka vakardienas situācija ir neveiksmīga apstākļu sakritība, un tādas bieži nenotiek. Saprotot, ka būs vajadzīgs papildu personāls, viņi ārpus darba laika tika izsaukti uz mājiņu, vienlaikus atzīstot, ka slimnīcā personāls akūti trūkst. Problēma tāda, ka es atnāk vairāki šie steidzami operējamie pacienti, tad ir vajadzīgi šie papildu spēki, anesteziologs, anestezists un operācija māsa, un tie mums tiešām lielākais deficīts. It kā būtu tukšas zāles un it kā pat būtu, nevis it kā, bet ir ķirurgi, kur ir gatavi iet operēt, bet tieši šī problēma ir operācija personāls. Un apskatot slimnīcas mājaslapā esošo vakanšu skaitu, tiešām ir redzams, ka trūkst daudzu speciālistu. Pārstāv atzīst, ka vēl pārunās iespējamās situācijas un visātrākos veidus, kā tās risināt, lai palīdzētu mazajiem pacientiem pēc iespējas ātrāk. Aleksandra Straume, Igors Stāts, Latvijas televīzija.